tad lāčeri gribēja arī tur tādus, kā jau tagad ir modē, tādus skaļus skatus, un mēs nu nevienu tai nepiekritām. Un nu, toreiz, jā, es gan varētu teikt, ka es skaila nekad nebūtu spēlējis uz skatuves. Kaut kad es biju Daiļa, to es apzinos. Man ir tāda kaila foto arī no ezera laikiem, ka mēs viens otru bērnu esam papfilmējuši un papfotografējuši, bet mākslā ne.